Bet Latvijas veselības un sociālās aprūpes darbinieku arotbiedrības padome šodien uzklausīs veselības ministru Hosamu Abumeri un arotbiedrības streika komiteju, lai lemtu par turpmākajām darbībām sarunās ar veselības ministriju. Uz galda ir ne tikai jautājums par finansējumu nozarei un atalgojumu medicīnas personālam, bet arī iespējamais ārstu streiks. Un turpmākajās minūtēs Latvijas veselības un sociālās aprūpes darbinieku arotbiedrības priekšsēdētāju Valdi Keri izvaicāsim plašāk. Labrīt! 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 Jā, dodoties uz šīs dienas sarunām ar ministru izīmēt, lūdzu tās pozīcijas, tās tos jautājumus, to nostāju, ko jūs un arotbiedrība uzskatīsiet par pašiem galvenajiem, kam būtu jāizskan šajās sarunās un par kuriem tad būtu tiešām jāspēj iespējams panākt arī vienošanos. Ir runa par to, ka ir jābūt, protams, darba samaksas pieaugumam nākamgad nozares darbiniekiem, ne tikai ārstiem, bet arī māsām. Māsu palīgiem, vecmātēm, ārstu palīgiem, arī tiem nozares darbiniekiem, kuri nav ārstniecības personas, jo bez viņiem ārstniecības iestāžu funkcionēšana arī nav iespējama. Un par šiem jautājumiem mums ir notikušas, ja tā varētu teikt, vairāk kārtīgas konsultācijas starp LVSAD vadību, jauno veselības ministru un viņa komandu. Diezgan... Izskatās. Nu, kā lai pasaku, vēl līdz vakar vakaram diskutējām, bet šobrīd ir jau konkrētas iespējamās vienošanās aprises, par kurām, protams, tad būs jālēmī padomē un streika komiteja. Nu, kas tad ir šīs aprises, ko jau jūs varat ieskicēt šobrīd? Ja izdosies tas, kas iecerēts, tad nākamgad varētu ārsti rēķināties ar to, ka būs vidējās darba samaksas pieaugums nedaudz virs 200 eiro mēnesī. Māsas ārstu palīgi saņemtu plus 85 eiro mēnesī, māsu palīgi 60 eiro un tie darbinieki, kuri nav ārstniecības personas, ja nemaldos, tad plus 40 eiro mēnesī. Tas, protams, nav tik daudz, cik mēs cerējām panākt sākotnēji. Prasības, ko izvirzījām ministrijai, bija augstākas. Bet, nu, mēs arī saprotam, ka jebkuras sarunas tas ir process, kurā jārēķinās ar zināmiem kompromisiem. Bet par nosauktiem cipriem jūs izklausāties diezgan pārliecināts, tātad sarunas jau ir bijuši šodien, tad vienkārši gaidāt, ka tiks apstiprināts. Jā, tie ir tie skaitļi, par kuriem ministrs būtu gatavs dot no savas puses garantijas budžeta veidošanas procesā, un tā ir pievienotā vērtība, protams, jo cīnīties par solījumiem, kuriem nav īsti finansiāli saguma, nu, tā ir tāda, varbūt, lieta, kas vairāk saistīta ar augstiem ideāliem, bet ir situācijas, kurās labāk tomēr rēķināties ar to zīli, ko var dabūt rokā. Bet šis pieaugums, ko minējāt, tas ir iekļausts tajos 275 miljonos, kas ir iezīmēts nākamā gada budžetā kā papildu veselības aprūpes nozarei, vai tur vēl kādi, vai tas būs vēl lielāks tas finansējums tādā gadījumā? Precīzi es jums līdz galam precīzi uz šo jautājumu es nevaru atbildēt, jo arī pagaidām ir runa tikai par budžeta projektu, kas arī vēl var kaut kādās niansēs mainīties, bet lielos vilcienos domāju, ka jā. To mēs varēsim noteikti pajautāt, precizēt arī ministram, kurš arī šobrīd būs uz interviju. Bet nu, parakstrojot to šobrīd, kāda ir situācija nozarē, vai tā ir kritiska, cik kritiska vispār veselības aprūpē? No vienas puses situācija nākamgad būs apmēram tāda pati kā šogad, jo tas naudas daudzums, ko nozara saņems klātē, jūs pieminātie 275 miljoni. Ja es esmu pareizi informēts, tiks pievienots nevis pie tiem 1,8 miljardiem, kas šogad bija faktiski galu galā pēc visiem papildu piešķīrumiem, bet tiks pievienot tikai pie 1,6 miljardiem, kas bija šī gada sākumā. Un tas nozīmē, ka jā, eiro izteiksmē nozara nākamgad saņems vairāk naudas nekā šogad, bet procentos no iekšzemes koprodukta, kas raksturo nozarē piešķirtās naudas, pirktspēju faktiski tautsaimniecībā reālajā situācijā. Tas būs apmēram tas pats, kas šogad.
ko nevarēs īstenot tad, ja šis 275 miljonu eiro pievienojums būs tiem 1,6 miljardiem, kas bija, teiksim, tas pamats šim gadam? Ko nevarēs īstenot? Labs jautājums. Ir, protams, atbildi uz jautājumu atkarīgi no tā, kā tiks starp programmām un apakšprogrammām piešķirtie līdzekļi sadalīti. Bet uzreiz jau var teikt, ka būtiski saīsināt rindas uz ārstniecības pakalpojumu saņemšanu visdrīzāk, ka iespējams nebūs. Runājot par darba samaksas paaugstināšanu, diemžēl nebūs iespējams palielināt darba samaksas konkurētspēju, runājot par veselības nozares darbiniekiem. Būs tikai iespējams noturēt aptuveni pašreizējā līmenī to, kas ir. Nu, vai tas nodrošina nozares attīstību, vai tas nodrošina visu to, ko mēs gribētu ieraudzīt savā ikdienā? Droši vien, ka nē. Bet ko izdosies īstenot? Nu, tātad skaidrs paliksim uz vietas atalgojuma ziņā. Rindas saīsināt neizdosies, bet varbūt ir kaut kas iecerēts, ko tomēr izdosies. Divas labas lietas, ko jāpasaka, jo kaut ko labu arī vismaz jācenšās pateikt. Viena lieta ir tā, ka nebūs tieši draudu par situācijas strauju pasliktināšanos nozarē, kā tas bija šī gada sākumā, kad bija jāveic papildus ārkārtas pasākumu. Un otra nosacīta labā ziņa ir tā, ka tomēr tiek vismaz formāli ievērots veselības aprūpes finansēšanas likums, kurš paredz, ka finansējumam nozarē ir jābūt nemazākam par 4% no iekšzemes koprodukta, un skaitliski tas nedrīkst būt mazāks kā iepriekšējā gadā. Šie abi likuma noteiktie kritēriji, šķiet, ka tiks izpildīt veidojot nākamā gada budžetu. Nu, tātad vismaz mums nav pamata teikt, ka atkal ir kaut kāda pretiesiska rīcība, tiesiskā nihilisma, provocēšana no valdības puses un tā tālāk. Bet vai ir pamats domāt, ka streikam būs būt? Ņemot vērā visu iepriekš teikto, domāju, ka mums izdosies tomēr no tā izvairīties, jo ir izdevies panākt diezgan būtisku darba samaksas pieaugumu, kā jau teicu, ne tik lielu, kā cerējām, ne tik lielu, lai izdotos sākt paaugstināt darba samaksas konkurētspēju nozare atbilstoši tam, kas rakstīts daudz un dažādos valdības solījumos. Bet, nu, ja mēs skatāmies uz to, ka ir ārstiem mēnesī paredzēt vairāk kā 200 eiro, un vidējam medicīniskajam personālam 85 un arī 60 eiro gada griezumā, nu tā tomēr ir tāda summa, kas cilvēkiem ļauj zināmā mērā plānot savu nākotni profesijā. Tā gribētos cerēt vismaz. Un cerams, ka viņi arī, protams, paliks un tiks piesaistīti ar vienu jaunu speciālistu šajā profesijā. Kā minējām, jā, tad jums šodien gaidām tikšanās ar veselības ministru, arī šodien deputāti Saeimā pārnās veselības aprūpes jums finansējumu un budžetu nākamajam gadam. Nu, teikt, vēlam konstruktīvas sarunas un lai tiešām izdodas izvairīties arī no mediķu streika.